Cristiano Ronaldo, pasaules labākais futbolists un šī brīža Eiropas čempions. Esi sveicināts Hanzas vidusskolas laukumā. Var smieties, bet metis līdzi tajā plakātā ir daļa patiesības. Redzat, šo uzrakstu ļoti labs, man patīk, ka metis līdzi tajiem bravo. Futbola federācijai ir līgums ar Skonto apsaimniekotāju Sia Fitness Parks. Tas garantē, ka 9. jūlija spēle pret Portugāli norisināsies tieši Skonto stadionā. Bet bez krēsliem un apgaismas ierīcēm šo spēli noorganizēt ir neiespējami. Mums bija garantija, nevis garantija, bet mums bija noruna ar šo Skonto stadionu. Es jau atkal atkārtojos par to, ka mēs tur varēsim aizvadīt šos ciklu. Jā, bet jums šādi līgums ir fitness parka, kas ir tikai apsaimniekotājs, nevis ar nekustamā īpašo vai kustamā īpašo. Nu, atkal, nu, par tiem nekustamiem un kustamiem īpašiem, tās tie ir juridiski nu, termini, ar kuriem mums tagad ir jārēķinās un kur mums pašiem, nu, jādomā, kā tikt ārā no šīs te situācijas. To, ka tur ir sadalīts kustamos un nekustamos īpašumos, kas, nu, kaut kur jau tā situācija iznāk tāda, nu, tā kā absurda, mēs palikuši esam pa vidu. Tagad ņem tos sēdekļus, ir kā, nu, mums tad varbūt vajadzētu īrēt arī sēdekļus, īrēt lampas atsevišķi, tad īrēt tur, es nezinu, ložas, vietas ložās. Prezidenta amatā. Pirms federācijas prezidenta vēlēšanām pērn, tieši šī brīža prezidents Guntis Indriksons uzsvēra, ka izlasē būs, kur spēlēt jaunajā projektā futbola mājas. Izlases mājvieta ir prioritāte numur viens. Jaunajam prezidentam ir jāapzinās. Viņam nav citu variantu, kā uzbūvēt jaunu futbola stadionu. Viņam vienkārši nav citu variantu. Es palieku pie tā, ko es esmu visu laiku teicis, viņam nav cita varianta. Par valsts naudu, pašvaldības naudu, no savas kabatas naudu, no sponsoru naudu, viņam ir jāuzbūvē jauns futbola stadions. Indriksona amatā pārvēlēja, bet izlase šobrīd ir bezpajumtniece. Arī Liepājas stadions UEFA prasībām neatbilst. Lai atbilst, jāpārbūvē daudz vietu, bet tam laika var pietrūkt. Tieši šonedēļ varbūt pie šī jautājuma mēs atkal atgriezīsimies. Tas ir viens kā no variantiem, bet nu, šeit es nekādas garantijas nevaru dot. Ja pretī būtu Andora, nevis Portugāla, tad būtu lielāks iespējas? Nu, es nedomāju, ka to šķirot tādā ziņā, jo jebkur kvalifikācijas spēle ir noteikti standarti, kur ir jāievēro, bet nu, skaidrs, ka varbūt ar Andoru to var būt vienāk nekā ar Portugālu, kas ir Eiropas čempionu. Tas ir neitrāls laukums. Tas būtu vienīgais variants. Nu, kur neitrāls laukums? Skaties, tā, nu, tā viņi ir. Jā, nu, tas jau ir cits jautājums. Es domāju, ka Eiropā stadions varētu atrast, kur spēlēt. Vienkārši nu, tas nebūtu pareizi spēlēt pret Eiropas čempionātu ārpus Latvijas kaut ko. Tas būtu nu, galīgi nepareizi pret mūsu līdzutējiem un vispār pret sporta sabiedrību.